Re, viss ēters ir te! Nu, skaidrs, ka agrāk vai vēlāk, visticamāk, suņa saimniekam radīsies nepieciešamība savu četrkājienu draugu no punkta A uz punktu B pārvietot ar automašīnu. Bet kā iemācīt sunim braukt automašīnā? Nu, ne pie stūras, protams. Kā tikt galā ar... Tas ir nākamais līmenis. Kā tikt galā ar viņu nelabo dūšu, kas iespējams var rasties un panākt to, lai dzīvnieks vienkārši neskrēdītu vai nemētātos apkārt pa autosalonu? To tūdaļ jau pastāstīs Uldis Birziņš. Dabūt iekšā bieži vien nav problēma. Problēma ir tad, kad ir dabūts iekšā, tad tas suns nabags ir tur apvēmies, nostresojies un beidzot izkāpis. Un tad otrais dabūt iekšā viņš vairs negrib. Līdz ar to vairāk jādomā, ko ar to sunu darīt, tad, kad viņš jau tur ir iekšā. Ja pirmā reize iemetīs kāru, viņš tur iekāps, un kāpēc lai nekāptu. Kucēniem vestibulārais aparāts vēl ir ļoti nestabils, tāpēc nav brīnums, ka automašīnā dzīvniekam var palikt slikti. Es nezinu, ir katru reizi šī pieredze, ka iekāpjot mašīnā, viņam paliek slikta duša, tad, kad viņš jau pieaug, sliktajā dušā pēc idejas vairs nevajadzētu palikt, jā, viss organizms ir nobriedis, tad tās atmiņas par to, ka iekāpjot mašīnā, viņš vēma, nu, tā arī nostrādās, viņš iekāps mašīnā, un viņš jau zina, ka būs slikta duša sluņās, un tādā veidā viņš pats sevi pierunā, beigās tā sliktā duša tiešām arī ir. Tāpēc suni pirms braukšanas nevajadzētu barot. Vienlaikus jāizvairās no situācijas, kad suns ar varu tiek iestumts automašīnā. Tas radīs tikai pretreakciju. Atradināt no sliktas dušas var sākumā braucot pavisam īsus gabalus, piemēram, apbraucot ap kvartālu. Ja jāveic tālāks attālums, tad 5 līdz 15 minūtes braucam un tikpat ilgu laiku piestājam malā pastaigāties. Tā visu ceļu kaut vai 2 stundas. Sunim pa mašīnu nevajadzētu ļaut brīvi pārvietoties. Suns var paskriet zem pedāļiem, kad viņš var iekāpt klepīt, var kaut kādā brīdī piedāvāt spēlēties un bakstīt tev un tu var stūri pagriezt tur, kur vajag, un ar toreiz ceļojums beigsies. Un šeit talkā var nākt drošības risinājumi, kas paredzēti gan dzīvnieku, gan cilvēku pasargāšanai avārijas situācijās. Ja suni turam bagažniekā, tad salonam jābūt atdalītam ar metāla restēm. Vēl drošāk būtu bagažniekā ievietot speciāli tam paredzētu piestiprinātu būri. Viņi var turēt salonā uz sēdekļa, bet viņi vajag piesprādzēt. Ir zāve veikulā ļoti daudz dažādi piedāvājumi. Bet princips jau viss ir viens ir iemaukti un ir siksniņa, kur viens gals stiprinās tur, kur mašīnām drošības joses stiprinās, un otrs gals stiprinās sunim piemaukt. Ja? Savukārt, kāpjot ārā no automašīnas, dodam sunim jau iepriekš iemācīto komandu sēdēt vai gulēt. Piesprādzējam pie pavadas, pasakām brīvi un tad ļaujam mierīgi un droši izkāpt. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.